Mēs piedalāmies jauno automehāniķu konkursā ar diviem konkursantiem, kuri savu rezultātu iego pusfinālā. No 52 dalībniekiem mēs tikām 15 sastāvā. Konkurence un uzdevumi ļoti sarežģīti. Kā tas veiksies, to vēlāk varēs redzēt arī vērtējumu tabulā. Pieredze no iepriekšējā gada tāda, ka punkts punktā iet. Mēs ceram uz labu rezultātu. Gatavojušies esam cītīgi. Jelgavas tehnikumā mums ir 4 mācību gadu programma. Un kopā programmā mācamies apmēram ap 100 izglītojumiem. Jaunieši labprāt nāk šo profesiju apgūt, tāpēc, ka mums ir labas darbnīcas ar labu aprīkojumu un faktiski var apgūt visu, kas saistīts ar vieglu automobīļu remontu, apkopi. Visu informāciju par mācībām Jelgavas tehnikumā un par apgūstamajām profesijām varat sameklēt Jelgavas tehnikumu mājas lapā. Apkopojot konkursa jaunais automehāniķis 2018 rezultātus, Godpilno pirmo vietu ieņēma Jelgavas tehnikuma audzēknis Emīls Ēriks Rūters.